Kulda man blakus Edgara uz karstām emocijām. Uzvaras metiens papildu laika sākumā. Kā tur viss notika, izdevās gūt vārds? Ja godīgi, mēs bišķi broken play sanāca. Devu piespēli nesanāca rīpāt gatpakaļ. Un tur divi cilvēki uzkrēja uz manim. Tur vienkārši apspēlē un tur jau bija tikai vārti un jāatrāk. Ir novēlējis tāds akmens no pleciem, jo visu spēli tev daudz metienu labi kopumā spēlēji pats. Jā, nu kā, es pateiktu, ka mēs vislabāko trešu periodu aizvadījām. Tur visvairāk metienu bija momentu un skaidrs, ka tā ripa vajadzēja iekrist. Un beidzot ar mūsu ciļu uztrimļonosti, mēs visu to izdarījām un panācām rezultātu. Izskatījās, ka spēles laikā mainījā taktiku, beigās, trešā perioda beigās papildē kāda forča, kā daudz vairāk gājāt, daudz vairāk spēku spēles spēlējāt. Es domāju, mums ļoti palīdzēja tas fakts, ka mēs iemetam otrā periodā, samazinājām to rezultātu. Tas deva to enerģiju, un jo labāk mēs spēlējām, mēs bijām jo pārliecinošāk, un vairāk gājām uz vārtiem, vairāk moments, un tas ievada pie rezultātu. Edgar, dzird, kas te notiek. Kāds ir atbalsts? Kāds ir līdzētāji atbalsts? Cik ļoti tas jums palīdz? Ja godīgi, atbalsts ir ļoti labs. Jo es arī saprotu, tā hale, šitā hale ir maz bišķi mazāk, bet tie cilvēki sanāk, tā atmosfēra, visi par mums fano, Jelgava par mums fanā. Mēs esam ļoti priecīgi, ka mēs varam dot viņam to, ko viņi grib.